Antmešs, kurš pastāstīs par Free Rīgas iniciatīvu. Un gribēju pateikt arī paldies Jānim par to, ka viņš šodien atrodamies. Tāpēc, kad, Free Rīgā, jā. Free Rīgā, jā. Nevaru viņu uzfilmēt, nu. Es gan neesmu sagatavojies galīgi neko tā kā teikt, man ir prieks, ka Zaķinicība un Rēda pārmaiņa kustība. Un es pārstāvu Free Rīgu. Kā jūs lūdzu sauc, jo es palēdu visu sākumu galā, es nezinu īsti, kas te ir. Dita tā. Nu, mēs pēc tam, bet tagad vienkārši atkāpieties, jau iet. Okay. Jā, es pārstāvu iniciatīvu, kas ir... Šie. Tev ir ok? Vilbišķi. Jā, tuvāk pie sienas, tad jūs skaišāks esat. Ļoti skaisti tagad ir. Jā, tad es pārstāvu Free Rīgu, kas ir iniciatīva, kas strādājas pagājušo gadu apmēram pirms drusku vairākā gada septembrī ar mākslas projektu, ar domu piesaistīt sabiedrības uzmanību tam, ka Rīgā ir ļoti daudz tukšās mājas, kas degradē pilsētu. Un mēs to sākām vienkārši ar tādu vienkārši mākslas projektu okupāņu izlīmē, ko mēs izlīmējām pa visām divas tukšajām mājām. Un tas izvērsās daudz plašāk, nekā mēs pēc sākumā bijām domājuši. Un tad mēs... man ir ļoti ar šādu pilsētām runām. Labi sanāk. Tiešām. Jā, tāpēc, ka no sirds runā. Jā, un arī šitā ir vieta no mājām, kas ir tā kā tāds viens piemērs apdzīvot. Un, ko lai jūs mums pasīt? Cik jums ir tie nami? Jā, mērķis mums ir diezgan elementārs mērķis. Apdzīvot Rīgas tukšos namus un pievērst sabiedrības uzmanību vispār šai lietai kā tādai, tāpēc, kad... vispār es novēroju, ka Free Rīga veidojoties un taisot ne tikai tā kā pievērst uzmanību šai lietai, bet apvienojot cilvēkus, kas kopumā ņemot ir tādi aktīvisti, kuri grib piedalīties vairāk pilsētas sabiedriskajā dzīvē. Tā kā. Bet sakiet, kas ir īpašniek tiem namiem, kur ir tie tukšie dzīvokļi, kur žurkas skraida? Kas ir tie īpašnieki? Viņiem ir ļoti dažādi. Piemēram, valsts nekustamajiem īpašumiem ir ļoti daudz tādi nekustamajiem īpašumi, bet problēma ir tāda, ka ir likumi dažādi. No vienas puses viņi tiek remontēti, no otras puses viņus vairs brīvi pēc tam nevar nevienam dot, un neviens viņus neīrē, un tāpēc viņi stāv tukši un atkal sagrūst. Un, jā. Un mūsu mērķis ir ar radošām un kultūras dažām iniciatīvām apdzīvot tās, nu, lai nejaukt it kā to tirgu ārā, apdzīvot tukšās mājas. Un cik jums ir tās, cik jūs esat viņus aktivizējuši, tās mājas, cik jums ir tādi projekti? Viņas ir procesā. Ir dažas, kas aktīvāk apdzīvoja, dažas netika aktīvi, dažas vēl ir procesā, bet mēs mācamies un mēs tikai tagad esam kļuvuši par biedrību. Mēs bijām tieši tā pēdās kā Lucavas savu kustību, šogad mēs kļuvām par biedrību. Un īstenībā mums jūs arī varat redzēt diezgan daudz informāciju apkārt par Free Rīgu. Uz sienām. Uz sienām viss ir apkārt par Free Rīgu. Un mājaslapa tā arī ir Free Rīga, ja? Jā. .lv. Jā. Vai viņš šobrīd darbojas, man liekas? Viņa ir Free Rīga 2014.lv darbojās vecā mājaslapa un jaunā ir procesā, jo es saku, mēs arī tieši tāpēc kā Lucavsalis un pilnīgi nefinanciāli pasākums, kas ir pilnīgi uz brīvprātīgo, un mēs vienkārši apvienojam daudz dažādas talantus. Mums ir, mēs veidojam, jā, dažādas sistēmas, mēs kaut ko gribam ieviest, bet tas viss ir, tas nav tik viegli, jā, bet tas ir procesā. Piemēram, kā notiek procesēs? Vēlos jums sadarboties un atrast tos radošus cilvēkus un vēlos atrast tālu, kāds viss notiek? Vai, nu, kā jūs atrodat tās mājas pamestās? Jā, mēs, vēlreiz nodefinējam un īsāk jautājumu. Nu, piemēram, mēs uzdālos... Uz Free Rīgas 2014.gmail.com ir jāreiz tētests, un tad tālāk notiek komunikācija. Nu, ir tā, ka mums bija arī anketās, mums bija pieteikušās daudz dažādas iniciatīvas, dažādas radošas iniciatīvas, kas īstenībā ir puse ir ļoti tādas, nu, normālas kaut kādas, un puse ir ļoti utopiskas, bet man īstenībā prieks ir tieši par tām utopiskajām, jo viņas reāli rada kaut ko visam jaunu, vispār. Un, nu, process ir tāds, ka par cik mēs esam brīvprātīgo kustību, un mēs galīgi neesam, teiksim, tā valsts vai domas sponsorētas pasākums,
Līdz ar to, ja kurai īstībai, kas meklē sev telpu, viņai ir jāiesaistās kustības aktīvā darbībā. Līdz ar to mēs aicinām, mēs taisījām 27. oktobrī event, kas diezgan plaši sanāca. Un mēs gatavojam materiālus, mēs, protams, mēs tagad arī gribam tikties un dabūt no Rīgas domas vienu konkrētu Rīgai māju, kur, ir, kur var daudzām īstībām tām utopiskajām dot iespēju kaut kādā veidā realizēties tieši kādu to māju. Nu, ir viena māja, kura ir labi zinām, kura mums jau sākumā apsolīja, bet pēc tam viņa ielika arī izsolē. Tallinns 10 bīpšums, kuru jau izsolē kopā ar Lucausalu un vēl vairākajiem bīpšķins. Un Tallinns 10 ir vesels kvartāls, kas ir atrodās uz Arīzē. Tur ir 6000 kvadrātmetri, laikam man tā liekas vairākas rēgas un viss kaut kas kopā. Mēs tiekamies arī dažādiem Rīgas domas pārstāvjiem un, piemēram, nekustamo īpašumu departamentu vadītājs Oļegs Burels pats sāk šaubīties par to, ka tas kaut kas realizēsies Tallinns 10. Un Tallinns 10 ir riktīgi liels apdzīvojams kvartāls Rīgas centra. Tas ir, ko viņi pārdu? Tas ir bijuši pirmā slimnīcas autobāze. Jā, sanitārā transporta autobāze. Jā. Attiecīgi vairākas remonta darbnīcas un viss kaut ko tur vajag. Jā, tur ir gan lielākas telpas. Es zinu, ka mums kā iniciatīvām ir ļoti vairākas dejošanas kompānijas, kā to sauc. Bet grupas. Grupas tādas nopietnas, kas šobrīd, kurām ir problēmas pa visu Rīgu, savas treniņus taisīt, un viņiem ir viņas reāli finansiāli spējīgs arī ir investēt naudu tajos, jo viņiem vienkārši nav vietas viņa pa dažādām skolām taistos treniņus. Tādiem vajag vairāk lielākas telpas. Nu, ir dažādas iniciatīvas, kuriem pieder arī, kam der arī mazākas telpas. Nu, tur ir jā, visādas. Jautājums, vai tas arī attiecās, piemēram, cilvēki vienkārši meklē dzīves vietu? Jā, vai arī cilvēku kopienā tā varētu reiz atsakot? Ir tā, ka mēs koncentrējamies uz to, ka par cik tā mēs tā kā mēģinām savunāt ar īpašniekam visādies, kad cilvēks, kas iet iekšā, viņam ir cits stāvoks. Viņam ir drīzāk tā, ka viņam nav tik daudz naudas vai kaut kas tamlīdzīgs, kur viņš ir gatavs investēt to nu, tā kā savu darbu telpu remontā vairāk. Un tad mēs viņam mēģinām un darām organizējumu, un šitās telpas var dabūt par komunālajām samaksām un tādā veidā. Bet, un tas nozīmē, ka visas iniciatīvas, ko mēs tā kā apvienojam, ir vēlams, lai viņas dara kaut ko arī sabiedriskas labi. Bet tiešām ir taisnība, kad rodās vairākas mājas, kuras vienkārši nevar īstenībā uztaisīt, ne tur īsti pasākumus, neko tamlīdzīgu, kas dara vairāk mākslinieku darbnīcām un pat varbūt kaut kādām komunas dzīvokļiem. Un tagad tieši šo rodās tādi varianti un tāpēc doma arī rodās vienkārši izīrēt pa pazeminātām cenām vienkārši veselu māju un viņu sadalīt pa inicitīvām, kas ir mākslinieki, kas kopā tur strādā un arī dzīvokļi. Jo ir tādi daudz gadījumi ar mājām, kur izlika vienkārši iedzīvotājs ar domu to māju pārdot. Un pēc tam arī nopirka jaunie īpašnieki, bet viņiem nav tas laiks, ka kaut ko tur darīt, un tāpēc viņš stāv tukšas. Un tad trījiem gadiem normāla māja paliek pa graustu, ja viņi neviens neapdzīvo. Tāpēc, ka vienkārši mums tādi apstākļi, ka ja siltums iekšā nav, tad viņi ļoti ātri sapūst un ļoti daudz ir piemēri. Nu jā, mēs kārtojam arī ar Rīgas domu dažādas variantas, piemēram, ir tā, ka pa graustiem Rīgā ir jāmaksā paaugstinātas nodokļas. Pat ļoti lietas, piemēram, Vīlandes iela 11 maksā 60 000 gadā, kas ir 5 000 € mēnesī par tukšu māju. Un tad mēs te spriežam par dažādiem variantiem ar Rīgas domu vienoties, ka ja mēs viņu apdzīvojam, tad tas nodoklis te ir noņemts. Jā, man ir jautājums, kāds varbūt, kādi tie lielākās grūtības, ar ko jūs saskarties, un kas mums būtu vajadzīgs, lai teiksim, tā kustībā efektīvāk darbotos un attīstītos? Likumu mainis, tāpēc, ka īstenībā te ir tā, ka tas, ko es sapratu, es arī taisu filmu par šo tēmu,
Un pētot dziļāk, es sapratu, ka šobrīd ir ļoti daudz dažādu departamentu, piemēram, pieminekļu departaments, kas par kaut ko uztraucās, nekustamo īpašu departaments, vēl par kaut kas par kaut ko uztraucās. Un viņi visi ir no savas puses it kā tendēti pareizi, bet kopējais stāvoks ir tāds, ka tas bremzē reāli, un tas neļauj iespēju nekādīgi tukšai mājai būt, jo ir ļoti daudz drošības visādas lietas. Vēl visādas lietas, piemēram, ar presnam ir normāls piemērs, kas apstājās tieši dēļ uguns visādām lietām, kuras bija. Ir tā, ka Rīgā pēc uguns drošībām gan rīzvai nu, ļoti maz mājas, kas ir drošas pēc savas būtības. Bet mums kustībā tieši šī problēma parādās arī. Nu, viņas eksistē un ir sabiedrībā, bet tagad jauna tādu ieviest kaut kādu nav iespējams. Milzīgs paldies par jūsu svētīgo darbu. Jā, jā, jā. Mums ir arī daudz brīvprātīgo pieteikumu, kur mēs varam zvanīt, un mēs mums paliks bezpratīgi anketas. Un visādā veidā, es domāju, ka Rīga pievienosies pārmaiņu kustībai, un tur mēs kopā pareizi. Mums ir dažādas ieskats. Mums ir ieskats arī laika bankai, ko es varētu pastāstīt varbūt nākamajā reizē, kur cilvēks tā kā investē savu laiku, un pēc tam savukārt, pēc tam, kad viņš ir investējis kaut kādu noteikti savu laiku, mums kaut kāds skills, tad pēc tam, ka viņam, piemēram, vajag uztaisīt kādu kafēnīcu vai kaut kādu tamlīdzību, tad viņš savukārt var paskatīties tajā laika bankā, visāds cilvēks, kam tur ir dažādi skili, un viņš ir devis savu kaut kādu laiku, un viņam savācās kopā tas, ka viņš var, piemēram, dabūt tos visus cilvēkus un uztaisīt to, ko viņš var, pirms tam investējot tikai ar savu laiku. Jā. Daudz dažādi cilvēks, kas ir. Nu, vienkāršāk ir vienkārši atgūt savu centrālu banku valstī. Arī, jā. Nu, reku, vajadzēja tautai samasties un nopīt citadēlu. Labi, paldies! Jā. Jā. Jā.